Viena Latvija. 118 dziesmu un deju svētku vēstneši. Viena kopīga sajūta. Lepojamies no visas sirds. Sveiciens visiem koriem, gatavoties dziesmu svētkiem. Mēs esam Saulgriežu vakarā sanākuši. Un mēs atrodamies ciematiņā Ragan, kas ir Krimuldas novada centrs. Un es pārstāvu Krimuldas vīru kori, vecie draugi. Mēs, vecie draugi, tāpatās kā droši vien citi kori, bieži vien salasāmies, sanākam kopā svētvietās, zīmīgās gadskārt datumos uzdziedam, uzņemam enerģiju un spēku, lai būtu visu nākošo gadu, ar ko strādāt, ar ko dziedāt. Nu šeit mēs esam Krimuldas vienā no svētvietām, Līvu karavīru vieta. No šeitnes Līvu karavīru devās uz sacelšanās vietu pie Daugavmales Līviem. Un šī vieta sevi ar tā ir nosauca līdzīgā vārdā Aku, jo toreiz sacelšanās vadonis bija Ako. Tā, un šeit mēs sveicam parasti kādu sirsnīgu dziesmu, ieejam harmonijā ar vietu, un kad šī vieta sāk darboties, viņi atdod savu enerģiju mums. Nu, tie, kas ir lasījuši Lielvārdes jostu, tie zina to frāzi, ka jūs zemē ļoti daudz spēku vietas, kurās ar dziesmām, ar krāsām varat spējat mainīt pat tautas likteņus. Lepojamies no visas sirds!